Šādos sastāvos, kā mūziķi šeit ir sanākuši, viņi reti, kad ikdienā tiekas. Tieši šādā te kreatīvā nometnē tas ir ļoti reti izņēmums, un man liekas tas pats galvenais. Jā, deadlines cilvēkiem dara ļoti tāds interesants lietas, un tieši, kad laika limits spiež, tad arī vairāk ir tā fokusēšanās uz to lietu un uz kaut ko konkrētu, un tad arī kaut kas interesants var sanākt. Divu dienu projekts RIGaLIVE, dziesmu rakstīšanas darbnīcas un izglītojošas meistarklases mūzikas industrijai. Un ideālā variantā galva rezultātā mums būs vismaz pāris jaunas, eksportspējīgas dziesmas, jauni radio hiti. Tika klausītas katru dienu 8 dziesmas, kuras ir radītas praktiski 6 stundu garumā. Un šie pieaicinātie eksperti izteica savu vērtējumu, ieteikumus un arī paši autori, izpildītāji, producenti varēja izteikt vērtējumu par savu kolēģu veikumu, kā arī par savu veikumu, par saviem iespaidiem, pārdzīvojumiem un ko viņi sagaida nākotnē, vai viņi turpinās darbu pie šīs dziesmas vai neturpinās. Un liels prieks, ka viņi paši dalībnieki, kas piedalījās šī pasākumā, kad viņi no tā ir guvuši kaifu. Cerams, ka tas rezultēsies ar jaunām dziesmām un ar jaunām sadarbībām.